Ļeņingradas, Igaunijas, Lietuvas un Latvijas automodelisti bija ieradušies uz sacensībām Rīgas kartodromā. Viņi demonstrēja 40 modeļus. Lietas rotaļlietas, bet ātrums 150 km stundā. Siis hakkas see automodelismi pihta 70. aastal. Ja siis hakkasime kohe rada ehitama. Muidugi vahepeal käisin vaatamas, siis juba üks rada oli Nõmmel, teine rada oli Haapsalus. See oli ka üks väike rada tegelikult, see on muidugi suured. Ja selle järgi hakkasime tegema ja mis seal oli? Siis tekis mul ka kontakt Jānisega, tema käest ma need modeli õpid saingi tegelikult niimoodi, et mul ei olnud veel nii otse kontakte, see Parma ja Kohort ja mis nad siin on, kõik siis toodavad need juppe. Et Ilmar Viira Haapsalust andis mulle Jānise kontakti ja tema käest andis modeli õpid ja oli ka niimoodi, et paar aastat vist siis niimoodi suhtlesime Jānisega ja siis korraga Jānis ütleb, et Johannes, ehitasin juus rada. Korralik rada. Aga ikkagi selle uue raja või korraliku raja saamise see valu oli või soov oli ikka kuskil sopis epitses. Ja ajad muutusid natukene ja siis ma leidsin EstLati koostööprogrammist võimaluse ja rääksin Jānisele, et kuna ma kertan nüüd e-projekti. Meeskond sai kokku pandud ja siin me siis nüüd oleme. Трасса теперь в Эстонии по международным стандартам соответствует таким требованиям, что можно организовать любые соревнования любого ранга. Ну и что хорошо, что через год в июне здесь будет чемпионат Северной Европы. Для Синди, я думаю, это большое мероприятие принимать людей из Европы. Līmežu bērniem, jauniešiem un iespējams arī pieaugušajiem interesentiem turpmāk būs par vienu brīvā laika pavadīšanas iespēju vairāk. Līmežu ģimnāzijas telpās atklāta automodelisma trase. Tā tapusi pārobežu sadarbības projekta ietveros un tāda pat trase uzbūvēta arī Sindī pašvaldībā Igaunijā. Trases būvētājs Jānis Ragiraģis šajā jomā ir ļoti pieredzējis un lielākā daļa Baltijas valstīs esošo automodelismu trašu ir viņa roku darbs. Par šī projekta ietveros būvētajām viņš atzīst, ka patīkami bijis strādāt, jo Eiropas fonda līdzfinansējuma dēļ nav nācies knapināties. Prasa nav ar roku taisīt, kā dar parasti, ja, lai to naudu ekonomē. Mēs varējām atļauties uz CNC aparātu un griezt, ja tā teikt, tā kā tur viss ir līdz milimetram pēdējā vietā ļoti precīzi un labi. Nebijusi rosība visu šo nedēļu valda Limbažu kultūras centrā, kur norit pasaules čempionātas trases automodelismā. Uz mazpilsētu sabraukuši vairākā 100 šī tehniskā sporta veida cienītāji no 15 valstīm. Vis tālāk braukušie viesi ir no Brazīlijas un Jaunzēlandes.
Rīkot šo vērienīgo pasākumu limbažiem uzticāts, jo tieši limbažos pagājušajā gadā izveidota pilnīgi jauna automodelisma trase, kas atbilst pasaules čempionāta organizēšanas standartiem. Es jūtos ļoti labi un man šķiet, ka šis ir viens no vislabāk noorganizētajiem pasaules čempionātiem. Trase ar tās taisnēm un līkumiem ir aizraujoša. Jātrenējas tikai un jābrauc. Today went really, really well. The organization here in Limbažija has done an excellent job preparing everything. Čempionāta tiesnesis Endijs Vasermans no Ņujorkas pastāstīja, ka sacensību dalībnieku parādītie laiki bijuši ļoti tuvi un nav bijis tā, ka kādam tas krasi būtu mainījies. Sacensību laikā daži mainījuši stratēģiju, tāpēc uzvarētājs nav bijis nosakāms uzreiz. Viņš uzskata, ka šāds pasākums Latvijā ir vienreizējs, un viss ir norisinājies kā paredzēts un ļoti labā organizatoriskā līmenī. Pēc ļoti spraigas cīņas par pasaules čempionu kļuva valmierietis Jānis Nabokīs, kurš ar automodelismu nodarbojas jau kopš 5 gadu vecuma. Sākais Valmierā, līdz pat kaut kādiem 2001. Gadam, būtībā, nu tā Valmieras tehnikas stācija ir tas pamats, kur iemāca visu, kas ar mazām mašīnītēm varētu būt saistīts un vajadzīgs. Un tā ir ļoti spēcīga, teiksim, tā intelektuālā bāze šajā sporta veidā. Viennozīmīgi labākā Latvijā. Esam bijuši gan Amerikā, gan Brazīlijā, gan Ukrainā, Eiropa krustām šķērsā. 5 gadā braucam uz Čehiju, kur ir visspēcīgākais līmenis pasaulē. Čehijā ir kādi 5 pasaules čempioni. Tagad arī Latvijā ir viens. We'll be right back.